Šoreiz braucienā kopā ar virskonduktoru dosies Latgales dziesminieks Vincents Kūkojs. Kopā ar galveno konduktoru Armandu noskaidrosiet, kādas ir dziesminieka jaungada apņemšanās un noskaidrojiet, kuri ir bijuši spilgtākie koncerti latgalietim. Melodiskajam braucienam pievienosies arī grupa Vilks. Jums būs iespēja uzzināt, kā rodas muzikālās apvienības dziesmu teksti, kā arī kuros Latvijas ezeros ir vislabāk nodarboties ar niršanu. Raidījumu Vilciens Rīga Valks skaties 8. Janvāra vakarā pulksten 19:45 kanālā RTV. Thank you.